Tāpat kā vairākās vietās Parīzē, arī te pie 15. Rajona mērijas ir uzstādīts lielais ekrāns, lai visi kopā varētu vērot olimpisko spēļu atklāšanu. Atnākušas vietējās franču ģimenes kopā ar bērniem, te ir arī daudz turistu un īpaši oriģināli ir meksikāņi. Ar aplausiem tiek sagaidītas komandas un priekšnesumi, no kuriem Lady Gaga izpelnās vislielākos. Bet lietum kļūstot stiprākie, tikai motivētākie paliek un neļaujas dabas kaprīzei, kura izvēlēsies vairāku karsto un sauso nedēļu laikā tieši šo vakaru. I'm from Marseille. Es esmu no Marseļas, te tikai uz nedēļas nogali un ir lieliski, lai arī ārā līsti, visi cilvēki ir šeit, no visām nācijām, un tas ir forši. Vai lietus bojā noskaņu? Nekad. Mēs esam pie tā pieraduši. Lietus ir daļa no mūsu kultūras. Ir labi. Olimpiāda ir lieliska un brīnišķīgi, ka Franči to organizē mums, citām tautām uz šīs planētas. Paldies tev, Francija, par šīm olimpiskajām spēlēm. Ir apbrīnojami. Visas lietas, ko viņi izdarījuši uz upes, tik radoši, tik ļoti atšķirīgi no tā, kā bija iepriekš. Es to novērtēju. Es esmu laimīgs te būt, kā daļa no Meksikas. Šī ir ļoti oriģināla pieredze. Jā, es sajūtos kā daļa no šīs pieredzes. Tas noteikti paliks atmiņā. Mēs lieliski pavadām laiku, bet ir super slapji. Mēs atbraucām no ASV un tagad jau nu neiesim prom.